Saistībā ar izmeklēšanu Jelgavas bērnu sociālās aprūpes centrā, Jelgavas mērs Andris Rāviņš šodien mikroblogošanas vietnē Twitter ierakstījis citēju: "Saņemts valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas slēdziens. Vardarbība pret Jelgavas bērnu nama audzēkņiem neapstiprinās. Jāpilnveido pedagoģiskā darba metodes." Citāta beigas. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija šo apgalvojumu sauc par nepatiesu. Bērnu tiesību aizsardzības departamenta direktore Inga Krastiņa norāda, ka ir jānošķir pārbaudes rezultāti bērnu namā no administratīvā procesa par iespējamās vardarbības izmeklēšanu. Šī ziņa neatbilst īsti patiesībai, jo šobrīd turpinās darbs divu administratīvo pārkāpumu lietās par darbinieku iespējamo vardarbību pret bērniem. Šobrīd iestādes vadītāji ir saņēmusi informāciju par pārbaudes rezultātiem, kas nav saistīta ar administratīvo pārkāpumu lietvedībām par darbinieku vardarbību, jo tas ir pavisam cits process. Ar Twitter ieraksta autoru Jelgavas mēru Andri Rāviņu šovakar neizdevās sazināties. Atgādinu, ka par iespējamo vardarbību Jelgavas bērnu sociālās aprūpes centrā ziņoja speciālisti, kas bērnu namā izvērtē bērnu vajadzības.